Mēs ar Radilānu. Radils uz vītu mēģināja sotniekam spēlēt. Rīpātlis pie viņa karjolainens. Lūsiņa mūža cīta vārdu priekšā mēdienas zona. Redebons Rīpātsī. Lieliski iespēja. Skatījās jau, ka Červinīs met puskupšos vārtu. Redebons ļoti ātri spēja pārmetoties. Zināta zona un iemeties tiks pārvest tuvāk pie Redebona novārtiem. Lūk šeit karjolainens. Salūz viņam mūju, bet Červinīs. Met pagūst Redebons. Jā, pēdējā brīdī pagūst Redebons pārvietoties. Jo, nu, izskatījās jau, ka labi iespēja.